Jau pavisam drīz Latvijā reģistrētās licebiedrības varētu piedāvāt tiešos reisus starp Latviju un Amerikas Savienotajām valstīm. Tas kļūs iespējams pateicoties ASV Federālās aviācijas aģentūras atzinumam, kur Latvijai piešķirta augstākā kategorija. Plašāk par ASV veikto auditu un tā praktisko nozīmi Kārļa Miksona sižetā. Vairāk nekā pusgadu veiktajā auditā, kurā ASV Federālā aviācijas administrācija pārbaudīja Latvijas civilās aviācijas aģentūru, kā arī jomas normatīvo aktu prasību atbilstību starptautiskajiem standartiem, secināts, ka Latvija ir tiesīga saņemt augstākās kategorijas statusu, atzīstot Latvijas pārvadātājus un to uzraudzību par drošu pasaules līmenī. Ieguvums no audita būs ne tikai pasažieriem, bet arī Latvijas investīciju videi, uzsver civilās aviācijas aģentūras direktors Māris Gorodcovs. Šīta informācija tikai nu, tagad tik publiski darīta zināma, teiksim, vēl jau neviens par to nezina. Teiksim, nu, mēs sagaidām palielināt interesi arī no investoriem, kas varbūt gribēs dibināt aviosabiedrības pārcelt pie mums, reģistrēt pie mums. Tagad šī iespēja nu, mūsu valstī ir dota, agrāk tādas nebija. Praktiski audita rezultātu izjutīs arī sabiedrība un aviokompānija pasažieri, jo tas paver iespēju jauniem sadarbību līgumiem aviokompāniju starpā. Piemēram, viens no lielākajiem ieguvējiem būs Latvijas Nacionālā aviosabiedrība Air Baltica, kura pēc dažiem mēnešiem varēs uzsākt praktisku sadarbību ar vienu no lielākajām ASV kompānijām – Delta Airlines. Yes, we are very interested. Mēs esam ļoti interesants galamērķis amerikāņiem. Ja skatāmies uz Delta, tad viņi lidos Horvātiju, jo tur filmētas troņu spēles. Arī Baltijai ir daudz interesanta lieta, piemēram, pašlaik notiekošie dziesmu un deju svētki. Iepriekš bija sarežģītāk šeit nokļūt, bet pateicoties auditam, šis jautājums ir kļūs ērtāks. Neskatoties uz to, ka pašlaik netiek plānoti tiešie komerciālie lidojumi starp Latviju un ASV, priecīgi par audita rezultātiem ir arī Delta Airlines pārstāvji, kuri vēstulē Latvijas televīzijai norāda, ka turpina aptvērt jaunas reģionus, kur līdzsabiedrība līdz šim nav pārstāvēta. Tiešos lidojumus savukārt tuvākā nākotnē plāno attīstīt biznesa aviācijas pakalpojumu sniedzēji. Lidojums starp Eiropu un Ameriku tā ir tāda būtiska tirgus daļa, kur līdz šim mums nebija pieejama. Mēs ceram, ka šāda lidojuma skaits būs diezgan būtisks, ja, un tas varētu nozīmēt arī, ka mums būtu izdevīgi paplašināt šo te tālo lidojumu lidmašīnu floti. Un arī citas Latvijā reģistrētās aviokompānijas jau sāk lūkoties ASV virzienā, iesniedzot visus nepieciešamos dokumentus. Un varētu teikt, ka pašlaik ir sākusies neliela aviosabiedrību cīņa par to, kurš veiks pirmo tiešo lidojumu no Latvijas uz ASV. Kārlis Miksons, Ivo Rģepickis, Latvijas televīzija.